Šovakar raidījumā Latvijā vērojama tendence samazināties nelegālo akcizēto preču apritei. Joprojām nav atsākti būvdarbi Jēkabpils valsts ģimnāzijā. Valsts policija turpina aktīvi darboties nelegālo akcizēto preču aprites apkarošanas jomā. Nesen Jēkabpilī veicot kratīšanu kāda vīrieša dzīvesvietā, tika atrasts 41 litrs nelegālā alkohola, vairāk nekā pusotras tūkstotis litru brāgai līdzīga šķidruma, kā arī nelegālās cigaretes. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirknī informē, ka nelegālo cigarešu apritei ir tendence samazināties. Viens no iemesliem ir grozījumi krimināllikumā, kas paredz kriminālu atbildību par tabakas izstrādājumu apriti arī nelielos apmēros. Šeit tāpatās jāveic arī kontrolpirkumi pie tiem maziem apjomiem, jā, bet to, ka pie šiem mazajiem apjomiem iestājas krimināla atbildība. Tiksim, līdz ar to tiksim, persona neaprobežojas tikai ar kaut kādiem naudas sodiem, jā, bet šeit viņam ir krimināla atbildība, kuriem ir tiksim, arī tiespiedu darbs, arī brības atņemšana. Praksa arī norāda to, ka vairākām personām ir tiksim, iestājusies krimināla atbildība un bijuši reāli cietumsodi. Arī valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes statistika liecina, ka nelegālo cigarešu aprite kļūst mazāka. 2020. Gadā tika atklāti vairāk nekā 72 miljoni cigarešu. Pērn tie bija 52 miljoni, savukārt šā gada 6 mēnešos nepilni 10 miljoni. Arī alkohola ievešana no kaimiņu valstīm tiek konstatēta retāk. Situācija ir mainījusies saistībā ar kara darbību Ukraina, jo Eiropas Savienība ievies sankcijas arī uz alkoholu kā precei no Krievijas, līdz ar to es alkoholu nedrīkst ievest. Ir tendence samazināties nelegālajiem cigaretam, un tas saistīts gan ar infrastruktūras uzlabojumiem muitas kontrolas punkta. Tāpat arī ir ieviesti dažādi citi infrastruktūras uzlabojumi, ir video novērošanas, ir numura zīme nolasīšana sistēma, tāpat arī ir ieviesti diezgan pastiprināti iekšējās kontrolas pasākumi. Vairāk nekā 90% no kontrabandas cigaretēm tiek ievesti valstī ar dzelzceļa transportu, un lielākā daļa ir no Baltkrievijas, bet šobrīd šo preču plūsma ir kļuvusi mazāka pret Baltkrieviju un Krieviju ieviesto sankciju dēļ. Iepriekš cigaretes bieži tika konstatētas, piemēram, šķēlde vai ogle, šādas preces vairāk nedrīkst importēt Latvijā saistībā ar sankcijām, un ar to tas arī maina iepriekš iestrādāt schēmas. Pozitīvās tendences ievērojusi arī nevalstiskā organizācija BEIS, kas nodarbojas ar ēnu ekonomikas problēmu risināšanu. Biedrības valdes loceklis Juris Stinka uzsver, ka būtisks faktors, kas samazina nelegālo preču tirdzniecības apjomu, ir arī sabiedrības attieksme, kas gadiem ejot mainās. Cilvēki tomēr vairs tik labprāt neizvēlās tās nelegālās preces, zinot to. Viņu izcelsmi un patiesībā jau mēs tagad skatāmies kā ģeopolitiski pērkot Krievijas, Baltkrievijas kontrabandas preces, mēs līdzim atbalstam tos režīmus. Izvēloties nelegālās preces, pircēji ne tikai riskē ar veselību, jo nav garantijas par produktu kvalitāti, bet arī nodara kaitējumu valsts ekonomikai. Cigaretes. Pēc KPMG aprēķiniem ir kaut kādi 50 miljoniem eiro valsts budžetam. Nu, tur vēl jāskaita klāt ir alkohola un degvielas. Mums šis nelegālās tirdzniecības radītos zaudējumus. Mēs pieļauju, ka tas ir 100 miljonu eiro, kas aiziet garām budžetam. Tad, protams, tas ir faktors, kas degradē uzņēmē darbības vidi, jo nu, ir kaut kāds skaits. Cilvēku, kas nodarbojās ar šādu biznesu, kuram nav nekādas nākotnes. Lai gan nelegālo akcijas preču aprita sarūk, Latvijas iestādēm vēl ir daudz darba šajā jomā. Problēma šobrīd ir pašgatavotā alkohola aprita, kas pēdējā laikā kļuvusi lielāka. Arī Jēkabpils novadā arvien biežāk tiek atklātas nelegālās alkohola ražotnes, kurās tiek darināti un tirgoti grādīgie dzērieni. Noslēgts līgums par būvniecības darbu pabeigšanu Jēkabpils valsts ģimnāzijā. Jēkabpils novada pašvaldības izsludinātajā iepirkumā bija pieteikušies divi pretendenti – SIA Lagron un SIA Jēkabpils PMK. Par uzvarētāju noteikts SIA Jēkabpils PMK, kas piedāvāja zemāku cenu.
Līgumcena par būdarbu pabeigšanu Jēkabpils valsts ģimnāzijā ir 1,1 miljonus eiro, tomēr darbi vēl nav uzsākti. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka būdarbus drīkstēs uzsākt tikai tad, kad būs līgums par būvuzraudzību, bet iepirkums par būvuzraudzības veikšanu vēl nav noslēdzies. Pretendentu pieteikšanās ir noteikta līdz 5. septembrim. Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis skaidro, ka sākotnēji bijusi pārliecība, ka drīkstēs darboties vecais būvuzraudzības iepirkums, bet tad noskaidrots, ka slēdzot jaunu būvniecības līgumu, jāsludina arī jauns būvuzraudzības iepirkums. Tas tika izdarīts 28. jūlijā. Tajā pašā datumā arī izsludināts iepirkums par autoruzraudzību. Ņemot vērā, ka pretendentu pieteikšanās termiņš ir 5. septembris, novada pašvaldībā plāno, ka būdarbi varētu sākties septembra vidū vai otrajā pusē. Līgums ar Jēkabpils PMK paredz, ka būdarbi ģimnāzijā ir jāpabeidz 240 dienu laikā. Tas nozīmē, ja strādnieki darbu uzsāks septembrī, tad objekts pilnībā jāpabeidz nākamā gada maijā. Jēkabpils policijas iecirknī tika saņemta informācija, ka kādā dzīvoklī vīrietis nodarījis miesas bojājumus sievietei. Ierodoties notikuma vietā, likumsargi konstatēja, ka 1972. Gadā dzimusi sieviete policiju izsaukusi nepamatoti, lai no sava dzīvokļa izraidītu vīrieti, jo mājās esot beidzies alkohols un viņa vēloties gulēt. Par nepamatotu operatīvā dienesta izsaukšanu sievietei piemērots naudas sods 140 eiro. Valsts policijā uzsver, ka brīdī, kad likumsargi dodas uz viltus izsaukumiem, citviet cilvēkiem ir reāls apdraudējums veselībai un dzīvībai. Vecbebros uz autoceļa Koknese ērgļi automašīna Ford Transit nobrauca no ceļa un iebrauca kokā. Negadījumā traumas guva automašīnas vadītāja, kura pie stūres bija sēdusies būdama alkohola reibumā, cietusī nogādāta ārstniecības iestādē. Savukārt pasažieris atteicās no medicīniskās palīdzības. No 2023. Gada 1. Janvāra Sijā Jēkānamu pārvalde savā apsaimniekošanā pārņems daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas Dignājas, Rubenes, Kalna, Leimaņu, Dunavas un Zāses pagastā. Lai informētu iedzīvotājus par gaidāmajām izmaiņām, namu pārvaldes speciālisti organizē informatīvas sanāksmes. Tuvākās sanāksmes plānotas otrdien 30. Augustā 2015. Dunavas skolas ēkā un 2017. Dignājā Vandānu pagasta mājā. Plānots, ka namu pārvalde 6 pagastos apsaimniekošanā pārņems 51 dzīvojamo māju. Jēkabpils novada domes sēdē apstiprināts novada jaunā ģērboņa attēla projekts. Tajā attēlots lūsis zem egles, savukārt apmalē iekļautas divas krāsas – sarkana un zelta. Šī ģērboņa skice balsojumā ieguva vislielāko atbalstu. Par to nobalsoja 1740 iedzīvotāji. Skici veidojusi māksliniece Jolanta Ābele. Tagad kultūras ministrijā ir jāiesniedz iesniegums par ģērboņa reģistrāciju. Lēmums par ģērboņa reģistrāciju tiks pieņemts 6 mēnešu laikā no iesnieguma saņemšanas dienas. Baraunu autotrasē norisinājās Latvijas-Lietuvas rallīkrosa čempionāta 5. Posms, kurā startēja vairāk nekā 60 dalībnieki 6 ieskaitas klasēs. Šajā sezonā rallīkrosa čempionātam pievienojās bērnu un jauniešu klase Yaris Cup, kurā jaunie braucēji piedalās ar vienādām Toyota Yaris automašīnām. Sīkāka informācija par 5. Posmu uzvarētājiem portālā Jēkabpils laiks.